Vēlos jums ieteikt Latvijas labāko sporta analītikas Telegram kanālu – Analītikas bāze. Viņi piedāvā pašlaik lielu konkursu, kur ik viens var pielīties un izcīnīt turnīru dāvanu fondu – 2500 eiro bezriska likmēs. Latvijas labākais sporta analītikas jau 5 gadu garumā palīdz cilvēkiem pelnīt liekot likmes uz sporta notikumiem. Šajā kanālā jūs sagaida kolektīvu analītiku, godīgu statistiku, izlauzes ar lieliem balvu fondiem, argumentēti apraksesiem katras prognozes, kas ļaus jums pilnvērtīgi iejusties autoru analītikā, pats galvenais šajā projektā jūs sagaida stabilu un lielu peļņu ilgtermiņā. Šī gada pasaules hokeja čempionāta rezultātā analītikas bāzes bezmaksas kanālā uztaisīt plus 70% peļņas pie kopējā kapitāla. Un kopumā pasaules hokeja čempionāta laikā plus 420%. Projekts aktīvi strādās vasaras sezonā. Analītikas bāze ir tīrs, godīgs un atklāts projekts, tāpēc noteikti iesaku visiem pievienoties. Sāku vēlties dot padomus. Ejiet dot padomus tu jekindāliem un visiem šitiem te nūpiem. Ej iedot padomu Vitality komandai. Es priekš invalīdē. Kāpēc man ir jāspēlē ar čītēm? Es neesmu tik... Tik sūdīgs, ka es spēlētu ar čītiem. Bija ar midā, top midā viens. Viens uz kāstas. Pēc ir. Pals, man ir tu. Es skaties pals. Oh my god. Es viskārtībā. Debils esi! Sorry. Es neesmu tik... Tik sūdīgs, ka es spēlētu ar čītiem. Bi. Jep. Sorry. Two catacombs from T-spawn. Elon. Bet nekuļ jau jūs man traucējat spēlēt? Nekuļ jam? Tadēļ un atsūkā viņam tam sūda kašaram. Kāpēc tu manos strīmos viņu piemini un piesēdi man? Nekuļ jam? Tu daunis esi? Es jau satriešu un izaudzīšu jebalu. Es atvainojos glitavam zūtim par to, ko es esmu teicis viņu virzienā. Nav puhu. Nedēļu jūs tagad neredzēsies CSGO. Kāpēc man jāspēlē CSGO? CSGO spēlē lūzeri.